te aicina uz ļoti interesantu pasākumu. Tad aicina pieteikties par brīvprātīgajiem, kas palīdzēs krupjiem šķērsot ceļu. Ja domāju, tā ir reāla problēma, kad acīm redzot krupji mostās ziemā, un viņiem vajag kaut kur nokļūt. Viņi šķērso ceļus, un daudz nobrauc. Tā ir Lauras sapņa profesija, man liekas. ir. Tu viņai pastāstīji par to, ko viņa teica. Pieteicās jau. Nu, viņa gribēja īstenībā akšoli pieteikt. Es domāju, tas viņai būtu labs. Kāpēc ne? Tas varētu būt. Ja domāju, tev viss, kas tev jādara, tev jāstaigā pa ceļu un uz abām pusēm jāskatās. Tev vēl droši vien iedot kaut kādu tādu milzīgu vesti dzeltenu. Tā kā zīmīt stop. Tāda stop krupis. Tā kā amerikāņu filmās, kur viņš sīkos laiši pārķi. Tad tu nostājies un tu ar to zizli tā vicini, lai tas krupis iet, viņam dod signālu, ka var iet. Un cits mašīns apstāv. Iedomājies, ka... Tā kā multeni tāda redzas teicis. Iedomājies, reāli, tu brauc pa ielu, brauc, dzīvē brauc, un tevi aptur. Tu tāds, kas notiek? Kas notiek? Es kā pārā tāds dusmīgs. Kas notiek? Un tev tā sieviete atbild vai vīrietis tā. Es atvainojos, 10 minūtes šim krupim ir jāšķērso ceļš. Bet tā ir, tā kad es sīks bija galvīgi, nu, kaut kādi 5, 6, 7 gadi, kad es laukos dzīvoju, tad tur bija tā, kad reāli pārceļam ir tādi kaut kāds 2-3 metrus pa plata joslu, un tādi mazi krupīši, un viņi tur tūkstošiem. Kaut stāsti, jā. Nav tā, ka tur ir 3-4 krupi mēģina pārlikt, tur ir tā, ka simtiem tūkstošiem tādi mazi krupīši iet pārceļam tādā joslā, un vienkārši konstanti, tā kā močī viņi tur. Bet tā ir kaut kādā 5-10 minūtes mierīgi viņi tur var iet. Kāpēc jau tur bija rakstīts, tur ir tās emigrācijas vietas, kur es zinu, kur viņi iet. Nu, kurš viņi esi imigranti. Ja, tu tur mums ir jāvaktē. Mums baigā problēma, kaut kāds krupi daudzums, mums sāka pietrūk krupi Latvijā. Varbūt, nezinu. Bet, nu, likās nereāli reicīgi, ka tā. Vismaz būs ko ēst putnē. nu, jā. Viņi jau tos beigtos var uzknābāt, pēc tam saplicinātos.